ballīti piedāvā šāk zvērīga enerģija. Un šeit uz ballīti šovakar atnāca arī Buks. Buķels jau ne tik nesen arī bija pie mums, un tagad jau nāk arī uz ballītēm. Nu, kāda ir sajūta? Kāda ir ārpus telpām? Vai vispār es iegājies atkal atpakaļ ritmā? Godīgi? Jā. Kolosāli ir ārpus telpām, kolosāli. Mājās būt pie savējiem, ar saviem mīļotajiem, ar saviem visiem draugiem. Super! Nu, nepietrūkst tik piekdienu, jo visu laiku bija dot tā iespēja. Liels koncerts, mākslinieks var izpausties katru piekdienu, vai tas nepietrūkst? Zini, īstenībā, ja godīgi, es biju pats pārsteigts nedaudz, kad man tik tiešām pietrūkst visi tie cilvēki, kas ir iekšā, visi tie draugi, visi mani kolēģi, tā teikt, cīņu biedri par šo visu. Tiešām tas pietrūkst. Man nepietrūkst tā izolētība un tā ieslodzījuma. Būšu godīgs, kā vienmēr esmu bijis, bet tie cilvēki, kas ir iekšā, tiešām brīžiem pietrūkst. Tu viņiem arī pietrūkst. Čatā parasti skatītāji jautā, vai nepietrūkst Toms, nepietrūkst Buks. Un visu kā viens atbild, jā, pietrūkst. Nu, ko tagad dari? Vai ir jau plāni muzicēt tālāk? Jā, ir ļoti nopietni plāni muzicēt tālāk. Pirmdien 16. Ir plāns atgriezties atpakaļ okārt skatuvē un uzvarēt! Yeah! Pareizi, pareizi! Pirmdien taču ir, lai tev esi izplānojis, kā tu panāksi to, lai tu atgriezties atpakaļ šovā? Nu, protams. Kas būs tie tā kā āķīši, uz kā tu noķersi mūsu skatītājus? Protams, ka ir izdomāts. Ir izdomāts, es visu šīs divas nedēļas ļoti aktīvi gatavojos tam. Sagatavoju ļoti poršu dziesmu. Un pirmdien, es domāju, visi var skatīties, klausīties un arī balsot. Es domāju, ka noteikti atbalstītāji būs tie paši, kas tev šeit uz krekliņa rakstīti. Uz krekliņa. Protams, jo kā jau līdz šim visam vienmēr tas ir bijis, viens par visiem un visi par vienu. Kā tad ir ar tiem kolēģiem? Vai kolēģiem nebija dīvaini tev tagad satikt? Tik ilgi nebija tikušies? Kāda ir attieksme no kolēģa puses, vai viņi par tevi izturas tāpat kā iepriekš, vai tagad kā par tādu lielu mākslinieku? Nu, jā, es pateikšu tā, ka es biju ārā, kad tikko kā izgāju no šova. Man liekas, trešajā dienā, ja nemaldos, gluži kā. Es biju aizbraucis pie saviem kolēģiem uz Kuldīgu, un es pateikšu uz visu valsti. Vislabākie ir ugunsdzēsēji, un vislabākie kolēģi ir Kuldīgā. Un visā Latvijā tieši ugunsdzēsēji. Labs! Buk, man ir ļoti liels prieks, ka tu joprojām esi enerģijas pārpilns un priecīgs. Un tad noteikti tad pirmdien tiksimies, un tu varēsi atkal skatītājiem parādīt, ko nu pa divām nedēļām ārpus šovu telpām esi sagatavojis. Protams, pirmdien tiekamies! Čau! Vēl laba ballīte, izslēdz kanāli 2 Elijas iela 17 bārā. Un no rokartiešiem, ja, protams, tiksimies rīt un arī pirmdien. Varbūt Buks būs tas, ko jūs atkal atgriezīsiet apakaļ šovā. To mēs vēl nezinām, bet nu, ceram, ja? Protams. Nevis ceram, bet zinām! Labi, paldies tev, Buk! Čau! My life to Muhammad and we hit fame. We be doing with the deal, we get insane. Nākamajā nedēļā, atcerieties, Elijas ielā 17 izklēdes kanāla 2 bārā. Droši nāciet pie mums, kas zina, kādas evergēlības šeit notiks, ko būs sagatavojusi Jogita, kāda grupa spēlēs un ko tik mēs šeit kopā nevaram piedzīvot. Tāpēc nāciet izklēdēties šeit kopā ar mums un baudam lieliskus piekdienas vakars kopā ar Rokart skatuves dalībniekiem un izklēdes kanāla 2. Tiekamies ar tā! Ballīti piedāvā šāk zvērīga enerģija.